Kurzeme ir viens no Latvijas reģioniem, kur meklējamas senas kultūrvēstures pērles, kas saglabājušās vairāku gadsimtu garumā, tostarp Latvijas dievnami un tajos esošās vēsturiskās ērģeles. Desmitā sērija – skanošie Latvijas dievnami Kurzemē – Aizpute un Kuldīga. Aizputes pilskalns jeb baznīcas kalns ir pilskalns Aizputes pilsētā Tebras labajā krastā. Pēc 1290. Gada, Kuršu pilskalnā tika uzmūrēta Kurzemes bīskapijas Aizputes doma kapitula pils ar baznīcu, kas pirmo reizi rakstos pieminēta 1338. Gadā. Šodien pilskalnā atrodas svētā Jāņa evaņģēliski luteriskā baznīca, kas vairākkārt atjaunot un pārbūvēta un šobrīd uzskatām par vienu no vecākajiem dievnamiem Latvijā. Principā 13. Gadsimta vidū šeit vēl joprojām atradās Kuršu koka pils. Šajā vietā baznīca noteikti nebija. Un gada skaitlis, ja jūs tur redzat, ja tas 1254, kas ir virs ieejas durvīm baznīcā, ir pilnīgi un galīgi vien mākslinieku fantāzija, tad tā šajā gadā te droši vien vēl mitinājās Kurši. Vēsturē faktiski tāds konkrēts gada skaitlis, kad ir celta baznīca, vispār nav pieminēts. Vienīgais, kas ir zināms apmēram 14. Gadsimta vidu, šajā vietā tiek minēts, ka ir Aizputes domkapitula sēdeklis, līdz ar to Aizputes domkapitula pils, un visā tajā kompleksā ir iekšā arī kaut kur baznīca. Vieta varētu apmēram būt šeit, ja, kur arī baznīca atrodas šobrīd, bet tajā laikā viņa, protams, bija tikai domkapitula cilvēku lietošanā, te nenāca iekšā vienkāršā tauta. Ap 16. Gadsimtu domkapitulam šī vieta vairs nebija būtiska, un viss kompleks pamazām gāja bojā. Ēka, kuru redzam šodien, ir tapusi 1860. Gadā. Principā tas, ko mums sardzes vadītāja Signa Puceņa ļoti grib, lai mēs ejam uz projektiem, piesakām, lai šajā kalnā veikt kādas arheoloģiskos pētījumus, jo tas principā vispār nav darīts. 22. Gadā Brastiņš ir atrats, tur ir pats stūris, ja, kas ir pret Tebru ar domu, jo literatūrā un vēsturē un teikās ir par tām ejām un par tām durvīm, ja, un viņi ar domu bija lūgus, lai atrok, ka tur tās durvis ir, bet viņi, diemžēl, tur neko tā arī nebija atrakuši, ja, tā kā tur tiešām nav durvis. Aizputes svētā Jāņa baznīcā atrodas ļoti nozīmīgas un senas sakrālā mantojuma liecības, kas saglabājušās jau vairāku gadsimtu garumā. Mums ēkā iekšā ir kultūras vēstures piemenekļu statusā ļoti daudzas lietas un vietas. Tātad tas ir gan altāris, gan kancele. Tas ir arī jums aiz muguras. Šeit ir Kārļa Zemdegas darbs, tātad šī te lode cīņu aizstāvjiem. Tāpat arī mūsu gleznas, kas ir gan šeit baznīcā redzams, ja, kas īstenībā viena no Annas glezna ir pat samērā nesen pie mums atceļojis, tikai 16. Gadā. Arī sakristējā Eginka glezna, ja, kas ir viena no senākajām. Diemžēl mēs esam zaudējuši savu oriģinālo altāru gleznu, kas bija Jaņa Rozentāla darbs, ko 96. Gadā nozaga. Tāpēc mums šobrīd ir mūsu aizputes mākslinieces Gunas Rucēns darbs. Tāpat mums sakrālā mantojumā ietilpst arī mūsu altāra svečturi un altāra trauki viena liela daļa, ja, ko mēs izmantojam ikdienas dievkalpojumos, ko cilvēki reāli. Nu, principā, visu, ko jūs šeit baznīcā redzat, cilvēki var nākt arī ikdienā. Mums turisti piesakās, mēs izmantojam to katrā dievkalpojumā. Tas ir lielākoties redzams, pieejams visiem. Vērtīgākie baznīcas priekšmeti tiek turēti baznīcas seifā. Nu, lūk, šie te divi ir vēsturiskie svečturi, kas būtu, viņi, protams, šobrīd ir elektriski, bet viņš principā vajadzētu atjaunot. Mums ir doma, ka tur var arī redzēt, tur ir dāvinājumi jau virsū, kas to visu ir dāvinājis. Nu, jā, un tad ir mūsu svētā vakarēdiena trauks, ko mēs ikdienā izmantojam katrā dievkalpojumā, arī tas ir vēstures pieminekļu statusu trauks. No tā mēs baudam vakarēdienu vīnu. Mantojuma statusā ir arī trīs naudas vākšanas trauki, kas kādreiz ir bijuši kātos, ko mums vajadzētu atjaunot, bet ko nu, mēs tā domājam, ka ikdienā mēs neizmantosim, kas varētu būt kādā ekspozīcijā, lai redzētu, ja, ka tādi ir bijuši 15. 16. Gadsimtā. Draudze lepojas arī ar baznīcas zvanu. Jāpiemin, ka zvanu tornis baznīcē tika piebūvēts atsevišķi, īsi pēc dievnam uzcelšanas. Līdz mūsu dienām ir saglabājies tikai viens zvans, tas, ko mēs šobrīd redzam.
vēstures avotos ir minēti 3 zvani, bet nu, mēs neesam piedzīvojuši tādu ciparu. Līdz mums ir atnācis tikai viens zvans, un kas ir interesantākais, ka šis zvans šobrīd ir 5. Vecākais Kurzemē, kas tā nav bijis sākotnējos laikos, kādreiz varbūt 50. Bet diemžēl 1. Un 2. Pasaules kara laikā ļoti daudz zvanus izveda uz Krieviju kara vajadzībām, un šis ir palicis dzīves. Tāpēc mēs šobrīd varam lepoties ar zvanu, kuram ir vairāk nu jau kā 500 gadu, vēl joprojām ļoti labi skanošu, ko mēs izmantojam ikdienā, iezvanot un izzvanot dievkalpojumus, dažādos svētkos vai sēru gadījumos, bet zvans skan vēl joprojām. Pirmās ziņas jau ir no 1899. Gada septembra mēneša, kad aizputes apkārtnes muižu īpašnieki vienojās par jaunu ērģeļu būvi šeit aizputē. Tad ir nākošais ir punkts, kas ir, tas ir 1903. Gads. Un šo vienošanos paraksta ar šīs slavenās Zauver firmas pārstāvjiem, jā, Vilhelm Zauver, jā, par šo ērģeļu būvi. Un līgumā tiek iekļauta summa 4200 rubļi. Ērģels tiek izgatavots gadu laikā, un šajā līgumā ir iekļauts punkts, ka ir instruments jāpabeidz līdz 904. Gada 1. Jūlijam, bet jau 27. Jūnijā ir šo instrumentu iesvētīšanas dievkalpojums. Un aizputs Svētā Jāņa Luterāņu baznīcā skan arī senās vācu firmas Sauver 1904. Gadā būvētās ērģeles. Tad, kad veic šo ikdienas ikgadēju apkopi, ja tā varētu teikt, tad parādās šie knifiņi, šīs nepilnības, tad viņas parādās. Jā. Tur ir, vēlāk parādīšu, jā, kas konkrēti tur ir bojāts, ir, jā, kur gaisu netur, jā, kāda stabulē ir saniķojusies un... Nu, tā ir šādi tādi ādas, nu, kā koks staigā, āda ir, visi dabīgi procesi, dabīgi materiāli, un tiem visiem jāsadzīvo kopā. Līdz pat šai dienai instruments ir kalpojis bez lieliem remontiem, tomēr tuvākajā laikā ērģelēm ir nepieciešama restaurācija. Izceļas ar to Zauver ērģeles, ka kā Valkaram līdzīgi, varbūt reizēm pat vēl vairāk kā Valkaram, katra balss ir ar savu raksturīgo tembru. Nu, ja mēs paņemtu kaut vai stīgu grupas to gaigam principāls, piemēram, ja? Flauta uzreiz tiešām skanēs kā flauta. Un tāpat arī pirmā manuālī pietiekoši raksturīga ir pat vairāk nekā pietiekoši reizēm gamba, jā. Viņi gandrīz jau var lietot kā mēģu balss, jā. Mēģu balss mēs saprotam trompeti, piemēram, jā. Ļoti raksturīgi trompeti, jā. Nu, atšķirībā no pūšamiem instrumentiem ērģelēm tas būs vēl nazālāka skaņa. Un tāpat arī flauta ļoti brīnišķīga. Un rorflauta. Jā, un tāds arī, kas mazliet ir stīgu tembra virzienā, bet pilnīgi tāda atšķirīga gameshorn. It kā starp stīgu un flautu. Flautām, jā. Brīnišķīgais ērģeļu skanējums piepilda visu draudzes telpu.
Vasaras ietvaros baznīcā norisinājās 7. Vēsturisko ērģeļu svētku koncerts Latvija ērģeļu zeme ar koncertu programmu Muzikālā bilžu grāmata. Uzstājās komponists un ērģelnieks Aivars Kalējs un viesmāksliniece Martina Dēringa. Aizputes svētā Jāņa baznīcas draudze turpina rūpēties par dievnamu. Pateicoties dalībai dažādos projektos, ir atjaunota daļa no jumta seguma, un drīzumā draudze cer piepildīt sapni arī par vēsturisko ērģeļu atjaunošanu. Ceļojot pa Kurzemi, katru ceļotāju vilina atkal un atkal redzēt, sajust un piedzīvot Kuldīgas skaistumu. Šodien Kuldīga ir iekļauta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā, un arī Kuldīgas svētās Katrīnas evaņģēliski luteriskā baznīca ir senākais dievnams un viena no senākajām ēkām Kuldīgā – valsts nozīmes arhitektūras piemineklis. Kuldīgas centrā atrodas svētās Katrīnas baznīca, pilsētas baznīca, jo no manis palābi aiz Alekša upītes kādreiz bija Livonijas ordeņa pils. Šeit pilsētas centrā ir pilsētas draudzes baznīca, kura ir piedzīvojusi ļoti bagātu vēsturi, taču ar savu arhitektūru tā liecina vairāk par renesanses, baroka un neostīlu laiku, nonākot līdz 21. Gadsimtam ar ļoti bagāto savu arhitektūru. Pirmoreiz rakstos dievnams minēts 1252. Gadā, un sākotnēji tas bija veidots no koka. Tagadējā mūra baznīca būvēta 1665. Gadā, taču savas pastāvēšanas vēsturē tā vairākkārt cieta ugunsgrēkos, tika atjaunota un pārbūvēta līdz ieguva mūsdienu aprises. Kas ir svarīgi atcerēties, kad mēs pieminam Kurzemes hercogistes ziedu laikus, hercoga Jēkaba laiku un tieši šīs baznīcas celtniecību? Lūk, pievērsiet uzmanību tādam it kā gotiskajam portālam, kas ir liecība, ka baznīcai, kamēr vēl nav bijis uzcelts tornis, šī bija galvenā ieeja, jo tie ir tā tādi triumfa vārti, kuri bija pavērsti uz sabiedrību, uz pilsētu un varēja pa viņiem nākt iekšā, tāpēc, ka viņi ir tik efektīgi. Un interesanti, 17. Gadsimta 60. Gadi Čehijā, Polijā, arī Vācijā un tieši tāpat arī Baltijā mākslā parādās interesanta lieta – gotisku formu citāti. Tie parādās kadreiz logos baznīcās, tie parādās torņu logos un tie parādās kadreiz šādās detaļās un dažkārt pat arī baznīcu velvēs grieztos. Kad gotikas laikmets ir pagājis jau krietnu laiku atpakaļ, pagājuši 150, 200, 300 gadi kopš gotikas laikmeta un nevienam vairs gotika neasociējās ar katolicismu. Un luterāņu baznīcas telpā šo te gotisko citātu var ienest iekšā kā tādu greznumu. Un tieši līdzīgu portālu mēs varam ieraudzīt arī baznīcas ārpusē, dienvidu ieejā, kur virs ieejas ir vēl izstrādāts iekšā kaparā kalts svētās Katrīnas medaljons, kurš šodien ļoti daudz tiek izmantots Kuldīgas ģerbonī un Kuldīgas, kā saka, dažādos suvenīros. Svētās Katrīnas baznīca ir ievērojama arī ar kādu zīmīgu notikumu. 1610. Gada novembrī šeit tika kristīts slavenākais Kurzemes zemgales hercogs Jēkabs Ketlers, jeb hercogs Jēkabs. Dievnamam interesantais ir tas, ka šeit bija pirmās hercoga kapenes. Zem grīdas, mums bija kādreiz arheoloģiskais atsegums, zem grīdas ir kapenes. Viss sarkofāgi ir pārvest uz Jelgavas pili, šeit nav nekā, un altāra telpā, kur mēs pa kāpnītēm ejam augšā, zem grīdas, ir klasiska gotiskā arka, un kāpnes iet uz leju, tātad tur apakšā ir bijusi kripta. Un viss tur ir noklāts ar senām epitāfijām, seniem kapakmeņiem. Mums arī piedāvāja to restaurēt, atjaunot un tā tālāk, bet nu, mēs to, pirmkārt, tas ir liels finansiāls pasākums, un otrkārt tur īsti nekā nav ko redzēt, jo tur vienkārši tās kapenes ir tukšas telpas un vienkārši būru sienas, kas atdala vienu otrs. Kara periodā šeit notika dievkalpojumi vēl līdz 1945. Gadam, jo šeit tā bija vācu draudze, kura gan liela daļa aizbrauc 1939. Gadā uz Vāciju, kur Hitlers aicināja, jums visiem ir jābrauc uz Vaterlandi, kur nekāda Vaterlanda jau nebija viņiem, te bija tā dzimtā vieta. Un pēc kara laikā šeit notika, kara laikā notika dievkalpojumi vācu Wehrmacht karavīriem, te bija Kurzemes cietoksnis, un mūsu leģionāriem.
Un tie bija pēdējie dievkalpojumi, jo pēc 1939. Gada palika pavisam neliela draudze, apmēram kā 10 cilvēku, vācieši. Kuldīgā toreiz minoritāte bija ļoti liela, 13%, kuldīgas iedzīvotāji bija vācu tautība. Un tādēļ vāciešiem arī šī bija viņa baznīca un draudze, latviešu lutriskā draudze gāja un pulcējās Svētās Annas baznīcā, kurs jau 1904. Gadā. Un pēc kā laikā šeit ienāca, protams, kad ienāca sarkanā armija, sākās okupācija, otra okupācija, baznīcā no sākuma ierīkoja zirgu stāli. Te bija sarkanā armijas zirgi, jo bija artilērijas divizionas, lielie smagi ārdieņi, kas vēl vilka lielgabals, pēc tam bija noliktava, graudu noliktava, būmateriāla noliktava. Kuldīdznieki vēl atcerās, kā graudu piramīdās bija sakrauta baznīcas velvē, un bērni bija līduši pārskatīties kāds altārs. Altāra telpā bija salikt vertikālā baznīcas soli, un baznīca relatīvi maz tika izpostīta, kas ir īstenībā brīnums. Nu, ir pietāta, protams, cilvēkiem pret dievnam. Otra lieta ir, ir tāds stāsts, varbūt tas ir leģendārs materiāls, bet varbūt nē, ka krievi virsnieki esot, īpaši viens inteliģents cilvēks esot, aizliedzis postīt graudu. Protams, tie ir aplausts rokas, ja jūs redzat skulptūrām, un mozumu arī, redziet, ir nolausta roka, un Pāvilam trūks zobens, un ir dažādi postījumi. Bet ir pazudusi pilnīgi visa, kāda mums bija sakrālā, atribūtika, respektīvi svētā vakarēdiena trauki. Mums ir liels, bijis liels 14 kg sudraba krucifiks. Tieši tāds ir Rīgas svētās trīspiedrības baznīcā, senajās bildēs to var redzēt. Kur tas viss ir palicis, kur ir sakrālie priekšmeti, mēs nezinām. Arī kroni tur vairāk nav. Tāpat mums ir zuduši šeit abos logos, ir bijuši vitrāžas. Kur ir vitrāži palikuši, mēs nezinām. Jo, protams, ka draudz, kurā bija vācu aristokrātija, gadsimtiem ilgi bija bagāta draudze. Vēlākos gados baznīcu izmantoja kā izstāžu un koncertu zāli. Tas dievnam pasargāja no tālākas desakralizācijas. 1989. Gadā atjaunojās draudze un pamazām dievnams atgūtā sakrālo mantojumu. Mēs šai baznīcā iekšienē ieraugām trīs jomus – toskāniskas kolonnas, īstu renesānases celtni, kura ir brīnišķīgi piepildīta ar apmetuma dekoru, ar apmestām velvju, kā saka, krusta velvju ribām. Mēs ieraugām greznas konsoles, mēs ieraugām kolonnu bāzēm rotājumus, kurām virsū ir tādi kā briljanta rusti, vēl papildināti ar mazām eņģeļu galviņām, zēravu galviņām. Lūk, tādējādi šī katedrāle šobrīd, kad nav vairs Jelgava, kā saka, kā trīsvienības baznīcas apskatāma, jo to ir aiznesis postā karš, tad mums Kuldīgas svētās Katrīnas baznīca liecina tomēr par Kurzemes hercogistai valdošajām lieliskajām ambīcijām celt reprezentatīvas celtnes. Kuldīgas svētās Katrīnas draudzes baznīca ir piepildīta ar mākslu. Šodien varam tikai abrīnot Sēfrensu dinastijas meistardarbus, kas darinājuši šeit rodamos kogriezumus vairākās paaudzēs. Ja jāraksturoja šis brīnišķīgais altāris, vācu mākslas vēstures skola sauktu, nu jā, šeit ir baroka pazīmes. Un mēs Latvijā mākslas vēsturē šeit piemeklētu un lietotu apzīmējumus manieristisks, jeb manierisma stilam atbilstošs, jo ja baroks ir raksturīgs ar daudz augļiem, realistiskiem vītnēm, ar realistiskiem ziediem, tad šeit būtībā tas manieristiskais ornaments, ar kuru mēs ieraugām rotātus altāra konstrukcijas abas malas, ir piepildīts ar tādiem sacerētiem, sadomātiem, samākslotiem ornamentiem, kurās spirāles ir savītas bezgalīgos ieritinājumos un arī šai kancelē. Sefrens darbnīca spēja sevī apvienot gan skaistuma ideālu, skaistos mazos zēravu galviņās ar spārniņiem, cilvēka skaistuma ideālu šajos, nu, būtībā antīko filozofu tērpos, ieģērbtos apustuļos, kur katram no viņiem ir savs atribūts, lai pazītu, kurš ir kurš. Šis ir Sefrensu, kā saka, otrās dinastijas meistara, Mihaila Markvarta darināts kanceles jumtiņš ar skaistiem akantu spirālēm un augšā erceņģeli Miķeli, jeb Mihaēlu, kurš satriec pūķi un tādā veidā patriec no debesīm sadumpojušos eņģeļus un būtībā aiztriec peklē sātanu. Bet virs mācītāja galvas ir svētā gara baloža simbols, jo mācītājs runā svētā gara vārdiem.
un baznīcas dvēseles skanējumu pauž tajā esošās barokālās vācu firmas Zauer ērģeles. Tās ir viens no vērtīgākajiem ērģeļu mūzikas instrumentiem Latvijā. Šīs ērdelītes ir vienas no senākajām Zauer ērģelēm. Tām ir 20 reģistri, var šeit redzēt. Un visi šobrīd ir skanoši, jo 1998. Gadā Ugāles ērģeļbūves darbnīca šo instrumentu ir atjaunojusi. Un vēl jo projām šis instruments skan brīnišķīgi. Tad ērdelēm ir divi manuāli, kāju klaviatūra, pedālis, arī kopeļi, kas pieslēdz pirmā manuāla skanējuma pie pedāļa, un tāpat arī kopelis, kas pieslēdz otrā manuāla skanējumu terasveidīgi pie pirmā manuāla. Šeit ir arī viena kombinācija, kas ir apzīmēt ar burtiņu K pedālim. Ja ēdelniekam ļoti strauji ir jāmaina skanējums, piemēram, no skaļa pēkšņa uz klusu skanējumu, tad viņš jau sagatavo, šeit ir tādi puļķīši, redzat, ja? Viņš izvēlas konkrētos reģistrus, kurus viņš vēlas izmantot, sagatavo kombināciju un nospiežot to pedāli, automātiski ieslēdzas tieši tas, nu, savu veidu, vēsturiska programma. Un, protams, tutī pedāls. Tas ir gandrīz katrā ērģelē. Kad tiek ar viena pedāļa palīdzību, tiek ieslēgti pilnīgi visi reģistri. Ērģeļu skaņa, pateicoties lieliskajai dievnam akustikai, piepilda visu draudzes telpu. Šodien Kuldīgas Svētās Katrīnas baznīca ir atvērta ikvienam ceļotājam, un cauri gadsimtiem šeit tiek veidoti jauni ieraksti vēstures lapusēs. Kuldīdznieki ir bijuši ļoti lieli savas pilsētas patrioti, un tieši tāpat kā mēs pirms 23 gadiem sagaidījām milēniumu un svinējām jaunu gada tūkstošu iestāšanos, tā Kuldīdznieki ir svinējuši 19. Gadsimta iestāšanos un atvadījušies no 18. Gadsimta un iesoļojuši 19. Atstājot par piemiņu šādu brīnišķīgu aprakstu, kas vien ir noticis baznīcā, ir bijis nakts dievkalpojums ar dziedāšanu, ar kora koncertiem, ar sprediķi, ārā ir šauts salūta lielgabals pusnaktī, ārā naktī ir bijusi uguņošana un dievkalpojumā ir sēdējusi visa, kā teikt, Kuldīgas elite, rātskungi, advokāti, skolotāji un, protams, kad arī publika. Un šī te brīnišķīgā vēsts ir aprakstīta šādā tāfelē, zinot to, ka draudze apzinās savu lomu vēstures rakstīšanā. Un Kuldīgai šī ir brīnišķīga vēstures lapuse, kuru noteikti var izmantot tikai vietējie vēstures skolotāji, apzinoties to, ka viņi ir pēcteči šādai tik bagātai vēsturei.